pašās pēdējā dienā kaut ko aizsūtījām līdz kristīgam rādio, bet tas arī bija ļoti pēdējā brīdī. Un tā lielā flyer dalīšana, ko mēs bijām sagatavojušies kopā ar viņu, arī nesanāca. Man liekas, ka toreiz Sanita vēl bija, man liekas, gaidīja vēl Sanīju, un viņa, man liekas, vēl, ja viņa jau bija Sanīja, ar ratiņiem laikam, viņa vēl tur zina, ka tur kaut kādā metinēm staigāja, un drusku padalīja tos flyers, bet tas bija ļoti maz. Ja mums kā vienmēr nepatīk flyers dalīt. Kalds? Samuēls, es viņus jaucu visu laiku. Samuēls, jā, Samuēls bija ratiņos, jā. Un tā kā, principā, nebija nekas, nekāds reāls spēks, nevarēja savākt, ja jūs atceraties, mums bija tagad, man liekas, drusku vieta mazāk nu, zālē, ja, jūrsvētos, tagad toreiz bija 800. Un praktiski vietas bija pilnas, tie, kas tur bija, tie atcerās. Kā tas notika, to neviens nevar saprast. Zāle mēs paņēmām tikai tāpēc, ka vienkārši nevienas citas zāles nebija Ventspilī brīvas. Un dažkārt ir tā, ka vienkārši ir kaut kādi strupceļi tavā dzīvē, kad svētais gars tev vēd tur, kur tev jāiet, tev tur ir bail, tev liekas, ka tur nekas nebūs, ka tev to nevajag, bet svētais gars tev tur ved. Priekš pasaules es biju pilnīgi aplēm paņemt jūras vārds un maksāt to lielo naudu ja, par to zāli un cerēt. Ar lielām cerībām mēs lūdzām Dievu, lai vismaz trīs rindas piepildās. Nu, tajā lielā zālē, tur nu, gara tā rinda. Mēs domājam, ja trīs rindas piepildītos, mēs nodzēstu gaismu. Nu, lai neredz, ka tur tukšs. Nu, mēs nodīt Dievkalpām. Nu, ko darīs? Bet Dievs piepildīja. Tad šī vīra kalpošana pārdabiskā kārtā, viņš saka, ka lielākais tāds cilvēku skaits, lielākā sapulce un pilnīgi bez piepūles, tas ir radīts no Dieva šeit šajā pilsētā. Un viņam ir bijība pret šo pilsētu, arī viņš uzcerās pret mūsu draudzes tāda bijība. Ja viņš ļoti jūtīgs, viņš negrib pazaudēt svētā garu vadību. Un Dievs viņa tagad sūta pie mums, un mums tagad ir arī ļoti uzmanīgi jāieklausās, ko tad Dievs? Šo vīru, kura lielo kalpošanu, masu kalpošanu, sēkliņu, viņš ir iesējis šeit Ventspilī. Un viņš ir apgājis pa pasauli apkārt ļoti daudz valstu, daudzas valstis, daudzi gadi pagājuši. Ja? Un viņš ir pieaudzis savā kalpošanā, savā ticībā, savā nu, tādā, izliešanās pār pasauli. Viņš izlēja sevi, ja? Viņš atdod, viņš velta sevi. Ja? Un viņa, protams, šī saprašana, gudrība un veltīšanās Dievam un arī vadība ir daudz lielāka nekā toreiz, protams. Toreiz tur bija tāds viens moments, kad es viņu sarāju. Tur bija tāds moments arī. Kad es teicu, ja tu vēlreiz tā darīsi, tad es vispār tur būs dusmīgi pavisam. Ja? Bet šodien viņš pavisam ir citādāk. Šodien ir citi laiki, citas lietas. Un es teiksim, ļoti uzmanīgi ieklausos. Nu, es sapratu, ka Dievs mums savēc kopā tieši tāpat kā Rorēna. Tas nav tā. Man nepatikās, tad es draudzēšos. Tas nebija tā. Nevienu reizi, ne otrreiz. Tāpēc es gribētu, lai jūs ļoti uzmanīgi paskatās, jo tajā slēpjas lielas lietas. Katram individuāli dzīvē, arī priekš mūžības tur ir ļoti nopietnas lietas. Jo mēs reizēm, mēs jau, kā jau te teicu, mēs varam aizbraukt uz citu pilsētu. Diemžēl tas tā nav, ka Nu tā ļoti, ka Dievs ar varu stum cilvēks debesīs, tāpat kā šodien nu, viņa mācekļi mēs, ja, kā mēs cenšamies savus radiniekus un visus garīdz ar varu, nu, lai viņi noskaita šo lūkšanu. Ja. Un mums liekas, nu tad viss būs kārtība. Ja. Diemžēl tā nav. Tur ir bišķi tomēr nopietnākas lietas, un tur ir tomēr vairāk cilvēka, Dievs dod šo iespēju, bet cilvēki tik spītīgi, ka viņi var aiziet uz citu pusi. Un... Tad 19. nodaļa. Kas tā bija par rakstiet, kāds atcerās? No pirmā. Tad kamēr Apols bija Korintā, Pāvils pārstaigājis augstienes apvidus, nonāca Efezā. Un kā mēs dzirdējām, viņš teica, ka Efeza tā es bijusi pati pagāniskākā pilsēta. Ja? Un sastapis dažus mācekļus, tad pilsētā nebija daudz mācekļu, daži. Viņš tiem sacīja, vai jūs dabojāt svēto garu, kad jūs kļuvāt ticīgi. Tie viņam atbildē, mēs pat neesam dzirdējuši, kas svētais gars ir. Tad var kļūt ticīgs, ticēt Dievu vārdam, bet būt bez svētā gara tomēr. Ja?
Viņš jautāja, ar kādu kristību jūs esat kristieti? Tie atbildēja, ar Jāņa kristību. Bet Pāvils sacīja, Jānis kristīja ar grēka nožāles kristību ļaudīm sacīdams, lai tie tic tam, kas nākšot pēc viņu, tas ir Jēzum. To dzirdējuši viņa tika kristīti kunga Jēzus vārdā, kad Pāvils uzlika tiem rokas, svētais gars nāca pār tiem, un tie runāja mēlēs un pravietoja. Viņu bija pavisam ap 12 vīru. Nu, kā viņš tā bija neliela draudz, bet draudz vienmēr var augt, un, ja mēs atceramies, tad viņš runāja par to, kad tieši par to, kad šī svētā gara kristība ir ļoti nopietna lieta, un ka šī draudze ļoti daudz lūdza mēlēs, un ka šī draudze pieauga līdz 70 tūkstošiem. Ļoti daudz lūdza mēlēs, ļoti daudz uzticējās svētām garam, jo viņi lūdza un pravietoja. Tad, kad tu ilgi lūdz, tu arī Makārēm, par to runājas, viņš izglaida cauri visam tam divkalpojumam tur tās gudrības, ja? Bet tur ir tikai jānoķer tie graudi. Ja? Viņš teica, ka tad, kad cilvēks ilgi lūdz mēlēs, viņš nododas šajā lūkšanā ar ticību, ka viņš teica to kungu, ar ticību, ka svētais gars izmanto mani kā trauku. Viņš jau tur stāstīja par to glāzi, ja? Nu, kad ja ūdens ir uz zemes un nav traukā, viņam vērtības nav. Un es gribu teikt vēl otru lietu. Ja ir trauks un nav iekšā, nekas tur nav iekšā, arī lielas vērtības nav. Ja? Lielāka vērtība, kad viņi abi kopā, pareizi. Ja? Tātad šī lieta, viņa daudz lūdza mēlēs, iegaumē to. Tā ir gudrība. Daudz lūgt mēlēs ir gudrība. Jo viņš stāstīja par to, ka nu, tās ir viņa atklās, viņš ir to atklājis. Un viņš pielieto to savā dzīvē. Viņš to stāsta nevis kā stāstu, kas varētu būt, nevis kā mācību. Viņš to stāsta kā pieredzi, saprotiet? Kā liecību, ka tas strādā. Kad tu lūksi mēlēs ilgāk, tev nāks, tev svētais gars sāks atklāt no sākuma, tu teiksi to kungu. Pēc tam svētais gars, kad tev vairs nekādas domas savas nebūs, svētais gars tev sāks rādīt nākotni. Tu pat lūksi mēlēs par savu nākotni. Mēs to nespējam ar savu muti, saprot? Mums vienkārši nav, mums nav te galvā tā nākotne. Nu kā? Nē, nu mums ir kaut kādi izdomāt, ko mēs gribam, ja? Bet bieži vien tā pilnīgi neatbilst tam, kas mums ir vajadzīgs. Mēs gribam viņu, bet tas nav vajadzīgs mums, vai ne? Tā taču ir. Nu, lūk, tad šī lūkšana mēlēs tā ir ļoti liela lieta, tāpēc ar divkopu mēs sāku ar to. Kāpēc tā draugas pieauga? Tāpēc, ka svētajam garam bija ļauts darboties. Viņi ļoti uzmanīgi pret to attiecās. Svētais gars, tad mēs zinām, ka svētais gars, mēs zinām, nu, to mēs tā kā zinām, kad mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu, ja? Kad mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu, tad mūsos tiek iesēts svētais gars, ja? Un tas ir tas, par ko ir teikts, ka Jēzus ir mūsos. Kristus ir mūsos, tas ir lielais noslēpums. Kristus ir mūsos. Viņš piedzimst, kā mēs varētu teikt, ja mēs salīdzinātu ar cilvēcisku dzīvi, mēs varētu teikt, ka embrijs, aizmetnis, embrijs, sēkla uzdīgusi, saprot, ja? Sēkla uzdīgusi. Bet viņai jāaug šai sēklai. Šai sēklai jāaug. Un viņa aug tikai caur ticību, bet ticība aug caur Dievu vārdu, ja? Un sludināšanu. Citādāk neaug. Tāpēc šī lieta ļoti svarīga. Kad mēs zinām, tad mēs atceramies, kad šis, kas tā tagad mēģina atcerēties, ko toreiz Dmitrijs runāja, tad tu atceries, ka viņš teica, ka Jēzus darīja, viņš nedarīja nekādus brīnumus, pirms nebija notikusi šī lieta, ka viņš lasīja Jesajas grāmatu, un ka viņš teica, ka tas ir Luka 14. nodaļa, 8. pants, kur ir teikts, un tā kunga gas ir uz mani, sludināt prieku vēstu nabagiem, un tur ir arī tos saistītos palaist, vaļā akliem dot gaismu, ja? Un tam līdzīgi, ja? Līdz tam, kamēr viņš, bet tas ir pēc kristībām. Līdz kristībām viņš nedarīja šos brīnums. Un Dmitrijs runāja par to, jūs padomājat, kad Jēzus nāk no debesīm, ja mēs ticam, kad Jēzus ir Dieva dēls, ar ko atšķīrās Jāņa mācekļu ticība no mums?
Jā, viņš saka, viņi ticēja, tad tur bija teikts, ka viņi, kas tā bija par kristīju. Tad Jāņa, kristīja, tā būtu tā kā ticība, tu kristies tajā, tu iegremdējies tajā, tu pagremdējies. Tu esi viss iekšā no matu galiem, no pēdām līdz matu galiņām, tu esi iekšā tajā, tu visu, tas viss ir tavs. Jāņa ticība, Jēzus ticībā vai ne, tad ir Jāņa kristība. Jānis kristīja ar grēku nožēlas kristību ļaudīm sacīdams, ka tic tam, kas nākšot pēc viņa, tas ir Jēzum, ka viņi, nu, ka viņi tic, lai tie tic Jēzum. Mēs arī ticam Jēzum, vai ne? Ja? Bet kad ir teikts, kas mums ir jānotic? Nevis vienkārši Jēzum. Kaut kādām pravietim, kaut kādām vīram no Jeruzālēms. Ja? Mums ir jātic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Un faktiski no augšienas piedzim tikai tie, ja, un tikai tie, kas notica, ka Jēzus ir Dieva dēls. Ja? Ar sirdi tici un mūtu apliecina, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Un tajā brīdī Dieva dēla aizmetnis ienāk mūsos, viņš dzimst mūsos. Un tas ir šis svētais gars, ko mēs nesam. Un tas ir tas, kas palīdz mums, jo tas gars, kas mūsos tagad ir, tas mazais aizmetnīts, tas ir tas jaunais cilvēks, tas jaunais radījums, kas viņš sāk augt, bet viņš ir maziņš. Viņš ir tāpat kā bērns jāaudzina, jākopi. Un tas nozīmē, ka ir vajadzīgs lūkšanas, kad ir vajadzīgs arī mēlēs lūkšanas, ja svētais gads tad nonāk, un viņš pieaug, vai ne, un ir dievvārds sludināšana, patiesība viņu ēdina, vai ne, un viņš ir patiesības, taisnības, patiesības gars. Mums ir, tādā veidā mēs viņu pieaudzinām. Mēs saprotam, ka viņš ir mūsos, un tas ir tas pats, jā, tas pats gars, kas piecēlu Jēzu no miroņa, tas pats gars, kas viņa dzīvi vadīja pēc tam, jā. Tas pats gars, viņš nāk no debesīm. Viņš ir Dieva dēls. Viņā bija šis te Dieva dēla gars, viņā bija. Un tas arī mūs ved uz debesīm. Tas ir tas, par ko viņš runā, viņš tā visā tajā dievkopumā izbēra tos dārgumus, ja? Viņš tā kā cauri pa brīdim kaut ko tur runā, no tā viņam tas sajaucās, tas pirmais, otrais, trešais punkts reizēm kopā. Bet pirmais punkts, tas ir tas svētais gars, kas ir manī, ko es saņemu, kad es piedzimu no augšienas, un kam ir jāpieaug. Un kas palīdz man, tas ir spēks, kas palīdz man cīnīties un pateikt, teiksim, nē, es televizoru slēgšu ārā, es mīlu Dievu vārdu, es izlašīšu psalmus. Tas, kas tev palīdz, sapratīs, jo visa miesa ir pret Dievu. Viņa negrib Dievu. Viņa nevajag viņu. Viņa pretvies likums. Šausmas. Tāda šī nebrīva likums. Dieva dēls saka, likums ir brīvība mana, tajā likumā ir mana brīvība, tajā likumā ir mana tēva mīlestība, tajā likumā ir mana aizsardzība, tajā likumā ir mana dziedināšana, tajā likumā ir mana svētība, tajā likumā ir manas finansējums. Dieva dēls savādāk domā. Bet mums no sākuma pilnīgi, mēs esam no pasaules tikko atnākši, mums viss ir pasaulīgais, saprotams. Un tas mazais aizmetnītis tas, viņš pieaug, ka mēs tomēr, viņš palīdz mums iet šo te ceļu, viņš palīdz mums. Un tas ir tas spēks, kas palīdz sekot Jēzum, kas palīdz paņemt šo par pamatu, un kas maina mūsu iekšējo cilvēku par Dieva dēla, mēs pagājušajā dievkopā runājam par Dieva dēla tēla līdzību. Kad mums ir jātop Dieva dēla tēlam līdzīgiem. Un mums šis, viņš palīdz mums. Un tas ir tas, kas mūs ievedīs debesīs. Tas ir glābšana, tas ir domāts glābšanai. Mūsu dvēseles, garu dvēseles glābšanai. Garu jau Dievs glāb, nomaino, ieliekot mums šo Jēzus garu, bet mūsu jau dvēseli jāglāb, mūsu griba. Un tā mainās tad, kad mēs mācāmies Dievu vārdu. Mēs sākam gribēt citu kaut ko. Mūsu mainās mūsu raksturs. Mēs bijām, tur teiksim, kaut kā tādi cilvēki, mēs sākam kļūt lēnprātīgi. Ja? Uz ko šis gars ved? Viņam, tad, ja tas gars ir tevī, ja tas gars ir tevī, un tu viņu pieaudzini. Tāpēc mums ir teicis, ka ja tu tici, tad tu sāc ticiet visiem, kas te rakstīts. Tu esi Dieva dēls, tāpat kā Kristus. Un tas nozīmē, ka tu savu dzīvi, tu savādāk gribi dzīvot. Tavs raksturs mainās, tavu paradumu mainās. Kas ir raksturs? Raksturs ir paradumu kopums. Kā viņš mainās? Kā Dievs skatās? Viņš skatās, ko tu runā? Arī, bet viņš skatās, ko tu dari. Un viņš ir visur esošs. Un, diemžēl, no viņa nevar noslēpties.
Mēs gribētu, kā no cilvēka noslēpties un ču izdarīt citu. Ienāk cilvēks, jā, labdien, mīļā māsa, mīļais brālis, tikko dursiet, pat nav vēlciet. Riebīgais tu atnāc atkal. Ko tev vajag atkal viņam? Vai tūliņ piezvan kādam pasaka? Ak, ko tev atnāc, tu zini? Viņš tu teica to. Sāc, es tu visu redzi? Tu neaudz, kad tu šito visu dari? Jo tu neesi Dievu dēlam līdzīgs. Viņš tā nedara. Tu taču tici, ka Jēzus nezvana tēvam un esi, tu zini, kādu visi te riebīgi uz tās zemes ir. Tu taču tici, ka tā kā rakstīts, ka viņš sēž tēvam pie labās rokas un dienu un nakti mūs aizstāv pareizi. Un ja mēs esam gribam kļūt viņam līdzīgi, mums jāmaina kaut kas savā raksturā. Dievs grib redzēt mūsu dzīves laikā augļus. Mums ir jāatnes atgriešanās augļi. Kāda ir šī atgriešanās augļa? Un to dod šis te garš, tas spēks, kas mūs esam. Mēs varam. Tad, kad mums šis spēks ir iekšā, mēs varam. Tur, par to ir rakstīts Galatiešiem 5. Nodaļā. Ko nu Dievs no mums sagaida? Atveram Galatiešiem 5. Nodaļu. Tā ir vieta, ar ko katrs kristietis testē sevi ik pa laikam dzīvē. Cik tālu es esmu nonācis? Kas ar mani ir noticis? Es nesu augļus, vai ne? Tie ir 9 gara augļi, un tie nāk no šejienes. Tad, kad mēs svētojamies, mūsu svētošanās, mūsu atdalīšanās no pasaules ar to, ka mēs dzīvojam citādāk, ka mēs kļūstam citādāk, ka mēs izturamies citādāk, tas mūs ved debesīs. Jo saprotiet, debesīs dzīvos Dieva dēli un Dieva meitas. Tur netiks iekšā tie, kas nemainīsies. Mums nevajag sevi, melot sev. Un es nevaru melot šeit no šīs skatītas. Viss būs labi, viss būs noskaitīgi, lūkšana, viss būs labi. Dievs tev mīl, kāds tu esi. Jā, viņš to mīl tāds, kāds tu esi tajā brīdī. Bet viņš tev dod spēku un gudrību un laiku šīs zemes laboties. Darīt citādāk, dzīvot citu dzīvi, lai tu būtu spējis tur debesīs kopā ar visiem dzīvot un nenodarīt nevienam sāpes. Un nevienu neapnāt, nevienam neko nepaņemt, nevienu nesāpināt, ne priekšē, ne aizmugurē. Saprot? Nemānīt, nemelot. Kādi augļi? Paskatāmies, Galatiešiem 5. Nodaļa. Tās bija ļoti nopietnas lietas, par ko viņš runāja. Viņš tā viegli to pateica, viņš runāja tā, it kā jūs jau zinātu. Bet es saprotu, ka te ir tā daudz gadus sēž baznīcā un beigās liekās tā, ka tu daudz zini, bet faktiski tu nezini. Tu sāc aizmirst to, ko tu zini. Un ja nemācās, nenākus, mācīties, neklausās dievkalpojumus, tur ne uz semināriem, tev tas viss ir tā kā apgrūtinājums. Tu neaudz. Tu neaudz. Un tas bērns, kurš neaudz, kā to sauc? Viņa jāved pie daktera, vai ne? Nav ritīga viņa. Man ļoti patika dievkalpojums, kur runāja Antons Čišenko. Tu liņās pēc atgriešanās no mūsu šitiem maratona, ka viņš šeit bija, ja? Braucien lielā. Viņš runāja par to, kas ir, vai apskatījies, man, es mēs kādam izsūtīti jums arī, ja? Un viņš runāja par podnieka ripu. Par šo regularitāti būt Dieva klātbūtē, regularitāti būt Dieva mācībā, regularitāti būt Dieva namā, regulāri kalpot, tā ir tā kā ripa, kas griežas atkārtot sevies, ja? Un tā tevi veido. Nevis, ka tur kaut kur tu tā kā pieskaries. Viņš tika no sākuma to mālu uzmet uz tās ripas, viņš bija skatījies internetā. Uzmet tā kā dubļu piku. Un tad tās rokas sāk veidot, kad ripa kustās. Ja viņa nekustās, a mēs kustinam to ripu ar savu ticību un gribu. Ja mēs neticam, mēs nedaram to. Ja mēs neticam, ka Dievs ir manā dzīvē vajadzīgs un ka viņš ir mainīt manā dzīvē, tu te nebūtu šorīt. Tu gulētu savā gultā, saprot? Nu, varbūt kāds ir tāpēc, kad viss savas bērns, kad es biju šī te varu veda. Bet, saku, visi bērni biju šī te varu dara. Bet beigās viņi saprot. Tad 5. Nodaļa. Tur ir 9 gara dāvanas. Tur ir par garu. Mēs garā gaidā un ceram uz ticības pamatu iegūt taisnību, ko Kristu Jēzu, nec apgrēzīšana, ko spēnec, bet te tālāk kaut kur ir. Nedaudz raugas eraudzē visu mīklu, tad tā, kur tu palikās? Kaut kur uz lejā. Jā, 22, bet gara auglis ir, ko Dievs sagaida no mums. Un šis spēks, ko Dievs mūs, to mūs uzdāvina Kristus. Viņš aizējot no šī, viņš dzīvoja šīs zemes dzīvi, kurā viņš negrēkoja, vai ne?
Un tas pats gars mūsos ir atstāts, un mēs varam dzīvot citādāk. Mēs varbūt uzreiz nevaram visu, jo tas bērns ir maziņš mūsos, tas Dieva dēls aug, viņam jaug, ja? Bet mēs varam vispār, bet tāpēc mums ir dota piedošana, mēs krītam gāžamies, bet Dievs saka tikai uz priekšu, nožēlo nepareizo un ej uz priekšu, dari visu no jauna. 22. Garaugas ir mīlestība, prieks, miers. Ir teikts, ka viņš atnesīs mums, viņš ir gars mierinātais, gudrības gars, ja par viņu ir teikts, ja. Tad kāds ir gara auglis, ja tu esi, ja tu šo garu pieaudzini, ja tu klausi viņam, ja tu dari pēc tā, jo viņš sāk kustināt tavu sirdsapziņu, viņš caur vārdu uz tevi runā, caur dievkalpojumu, tu nāc uz dievkalpojumu un tu gaidi, Dievs, ko tu man pateiks, ko tu man pateiks, kā tu man vedīsi tālāk manā dzīvē, nevis tikai, es gribēju to un to, Dievs, tu man izdari šito, es gribu, lai tu man palīdzi šito un šito. Tā nav gara vadība. Tanī brīdī tu esi mazs bērns un tu liec Dievam kļūt par savu kalpu, bet Dievs nav tavs kalps. Tas ir apmāns. Dievs tev var palīdzēt kaut ko izdarīt. Viņš var palīdzēt tev izdarīt. Bet viņš nav tavs kalps. Un viņš gribētu tev vadīt pa tiem ceļiem, kas tev ir vislabākie, bet tu viņš vispār nedzied. Tātad, kas tas ir? Mīlestība, prieks, mieres, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība, atturība. Pret tādām lietām nav bauslības. Nav likuma. Nav likuma. Bet mums ir grūti tajā būt, vai ne? Mums nemaz nav tik viegli. Un reizēm ir tā, ka mums liekas, ka mēs esam pareizi. Un ka mēs nevienu neesam aizvainojuši. Bet, zinot, man pat šeit pašajā draudzē reizēm, Nu, liekas, es tā pati no sevis, es neredzu no malas. Nu, man noteikti ir tieši tas pats, ja mēs visi esam vienādi. Iedomājies, viens cilvēks domā, ka viņš ir, teiksim, no tajā dienā visu tik pareizi un labi darījis, bet tajā pašā laikā es zinu, kāds cits cilvēks no viena šī cilvēka vārda raudāja, bet tas otrs nezin to. Sāpes bija. Kā lai tu izskaidro? Ja? Tad, Nu, svētais gars mums jāprasa svētām garam kaut kādas lietas šajā jautājumā. Tieši tas, kas skar šo laipnību, labprātību, uzticamību, lēnprātību. Un kas tad šeit pirms tam ir, pirms tam, te vēl teiks ir 18, bet ja gars jūs vada, jūs vairs neesat padoti bauslībai. Gara vadībā likums, svētais gars palīdz iziet cauri tie likumiem. To, ko tu pats, tu jūs, es darīšu tā un tā, bet tu nespēji. Un svētais gars tev vada, viņš tu nožēlos, tu atkal, viņš tev dos spēku darīt citādāk, viņš tev pamazām vedīs kaut ko tās lietas. Tu uzvarēsi to, ko tu zini, ka tas nav pareizi, ko tu dari. Jo tev ir svētais gars atklāts, ka tas ir nav pareizi. Ja? Te ir teiks 16, bet es saku, staigiet garā, tad jūs miesas kārības savaldīsiet. Kā var, tāpēc Jensīs arī teica, ja grib savaldīt garu to kaut kādas lietas savā atkarības un kaut kādas lietas savā miesā, ko viņš teica, vajag dienā daudz lūkt, viņš ar to dara. Kāpēc? Viņš ir bijušies narkomāns. Viņš saka, ja es to nedarīšu, viss nāks uz augšu atkal. Es viņu uzvaru to, ka svētais gars man daudz vada un es esmu svētai garā. Un te ir, zināmi, miesas darbi. Kas ir miesas darbi? Tie, kas ir mūsu no vecā cilvēki. 19. Pantā. Tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, elku kalpība, buršana, ienaids, strīdi. Buršanai blakām ir strīdi, ienaids, nenovīdība, tā ir skaudība. Dusmas, ķildes, šķelšanās, ķecerība, skaudība, dzeršana, dzīrošana un tamlīdzīgas lietas, par kurām es iepriekš saku, kā jau esmu senāk sacījis, tie, kas tādas lietas dara, nemantos Dieva valstību. Un es nevaru pateikt, ka tas tā nav. Te rakstīts ir mēnts uz baltu. Tie nemantos Dievu valstību, ja mēs šavas lietas nemainīsim savus raksturus. Dievs man pieņem, kā ir. Bet Dievs tev devs un man spēku mums visiem mainīties. Un es nesaku, ka uzreiz visam jāizmainās. Un mēs nevaram otru testēt. O, tas tur vēl, viņā vēl skauž, viņā vēl tas, viņā vēl tas. Nevajag otru testēt. Testē sevi ar šo rakstvietu. Katrs sevi testēt, nevajag otru testēt. Ja tu otru testēsi, tu jau būs grēkos, jo tu viņu tiesā. Nevajag otru testēt, pats sevi testē. Bet tālāk, tad, tas ir tas, par ko Dmitrijs runāja, ka tās vecās, tās miesas lietas, tās,
Tās ar šī te svētā gara iekšējā, šī te, kas sēž iekšā mūsos, kur Dievs mūsos iesē, ar tā gara palīdzību, ar šo te svētā gara daļu mēs varam, tas ir tā spēka daļa, kas palīdz mums uzvarēt visu to miesu, kas te rakstīts ir. Tā miesas kārībē darīs galu piektā galotieši, šī te galotieši vēstos piektā, nodēļ par to rakstīt, kā cīnīties ar šīm lietām, kas mūsu miesā ir. Tas nav vienkārši. Tas tā, nav tā vienkārši pieņems, nevam darīt citādāk, nesenāk. Un tad ja mēs sākam ar to te kopīgā svēto garu cīnīties, viņš dos caur vārdu kaut ko. Viņš tev dos vārdu, viņš tavā dzīvē dos kaut kāds cilvēks, kaut kāds sludinātais, kaut kāds piemērs, kaut kāds liecības, kurās tu labāk sapratīsi kaut ko. Bet ja mēs, tev skaidri pateic, esi svētajā garā un tu uzvarīsi miesas kārību. Maz svētajā garā nevar uzvarēt miesas kārību. Man tā gadās, es nevaru. Nē, nu ir, ka tu nevari, bet ir, ka Dievs saka, tu šodien nevarēji, mēģini vēl rīt, mēģini nedarīt, mēģini, visa tava dzīve dot, tāpēc mēs mēģināt nedarīt tā. Tas ir tas gars, kas tā gara daļa, ka tas spēks, kas mums palīdz svētoties un ved mūsu uz debesīm, kā Dieva dēls un Dieva meitas. Tur Dievs atpazīs mūsos šo garu, kas grib mainīties. Šis gars, kas ir Dieva dēla gars, kas ir Dieva, kas veido mūs par Dieva dēliem un Dieva meitām, viņš atpazīst, un šis tas ir manējais. Tas ir manējais. Mēs zinām, ka visas jaunavas, bija 10 jaunavas, tas ir Mateja 25. Nodaļa. Tur bija teiks, ka 10 jaunavas, bet 5 bija gudrs, 5 bija muļķis. Tā, burtiski bija muļķis, dumis. Ja? Kāpēc? Bet visas bija līgavas. Līgavas šķīstās, tad viņām bija, viņas ar šo garu strādāja. Es šķīstos, es kļūstu labāks. Tad mēs runāju par to, ka mēs reizēm paņemam dzīvē kaut kā daļu no šīta svētā gara kopējā principa un to izmantojam un domājam, ka viss kārtībā. Bet visi viņš kopā jāizmanto, lai mēs saņemtu to, ko Dievs mums patiešām ir dāvājis. Un viņš mums ir divas, trīs dažādus veidus svētā gara formātus piedāvā. Un grib, lai mēs saprotam, un ja mēs to saprotam, ieņemam, tad mūsu dzīvē nāk uzvar, jo tas ir spēks. Ja? Un tad šīs piecas bija muļķas piecas. Ja? Kas viņām bija? Līgavs viņa bija, tad saģērbušās bija. Ko viņš arī? Līgavaini gaidīja, kas zina šo stāstu, ja? Kur nezina stāstu? Es vienkārši domāju, ka es nelasīšu tas pagājušas stāsts. Ja? Viņš sēdēja un gaidīja līgavaini. Līgavainis nāca, viņa nezināja, kad. Viņš snauda, visa snauda, ir gudrā snauda, ir muļķā snauda, visa snauda. Tas nebija tas lielākais grēks. Visas bija līgavs, tad viņas bija šķīstījušās, pārdērbušās, viņas bija galāk tieši piekto nodaļu piepildījušas laikam, ja? Un viņā visām lampas bija rokā, trauki viņi visi bija. Viņas bija trauki. Trauki, kur varēja kaut ko ieliet. Bet piecām bija kaut kas ieliesies traukos, a piecām nebija. Līgavas, lai kļūtu līgavas, lai kļūtu Dieva dēla, Dieva meitas, mums ir iekšā šis te gars, ko mēs saņemam piedzimstot no augšēnas. Bet mums ir vajadzīgs vēl kaut kas, lai kļūtu par Dieva dēliem un Dieva meitām. Līdz galam, ka mēs varētu debesīs droši iet. Tas ir tas, ka mums vajadzīk šī eļļa. Un šī eļļa rodas, kad mēs kalpojam citiem kopā ar svēto garu. Un Jēzus varēs sākt par to, Dmitrijs teica par šo otro punktu. Viņš teica, kad Jēzus sāka kalpot tajā momentā, kad Jānis viņu kristīja. Lai gan Jānis bija viņa brālēns, Jānis atpazina viņā šo te svēto garu, šī Dieva dēla garu, viņš saka, es tev neesmu spēks, es pat tiesīgs pat kurpes aiziet. Tu esi augstāks par mani. Bet Jēzus, viņa bija jāpiepilda taisnība, likums bija jāpiepilda. Kāpēc? Ir likums, kā saņemt svēto, kā saņemt šo te spēku, kā saņemt svēto garu, lai kalpotu uz šīs zemes. Lai Dievs varētu uz šīs zemes parādīties caur saviem dēliem, un viņš grib to parādīties uz šīs zemes. Jo mēs zinām, ka šo zemi pārvalda vēlns. Kā Dievs valdo šīs zemes? Caur Dieva dēliem un caur Dieva metiem. Un tas ir šis moments, par ko es atrunāšu. Un tas ir tas, kas pietrūk tām piecām jaunavām. Viņām nebija šīs eļas. Lai gan viņš bija svētojušās, viņš bija izmainījušās, viņš bija tikai svētoties, svētoties, svētoties. Bet bija vēl kaut kas, bija vajadzīgs, lai līga vai namā tik tiekšā.
Līdz pat es tevi nepazīstu. Kā iepazīstam Jēzu? Šis garš darbojas, bet lai iepazītu Jēzu, mums ar Jēzu kopā ir jākalpo. Mums ir jādara tas pats, ko viņš darīja. Tās pašas lietas jādara. Un tad vairojas šīs te eļļa vairojas. Un tas ir tas, par ko viņš teica, ka tikai pēc kristībām, tikai pēc tam, ka viņš saņēma no Jāņa, no cilvēka, viņš saņēma šo te spēku kalpot uz šīs zemes. Lai gan Jānis nekādus brīnums nedarīja. Jānis nedarīja brīnums. Bet viņš bija praviets. Un viņš ļoti, mēs zinām, kad Jēzus saka par Jāni, kad viņš ir lielākais no cilvēku dēliem. Ja? Un tikai pēc tam, kad viņš pateica, tā kunga gars ir uz manis, lūdāt priekvēst nabagiem. Ja? Un tas pēc tam notiek, tātad pēc tam kristībām, ir šis gars uz viņa jau. Viņš saņēma kalpošanai uz šīs zemes. Viņš ir Dieva dēls, tas iekšē, tā tīrība iekšē, viņam nebija jāpanāk, jo viņš jau bija no debesīm, saprotiet, ja? Viņš negrēkoja. Mums ir vajadzīgs šis gars, lai mēs, un mēs dzīves laikā svētojamies, lai mēs, dzīves laikā, savu gribu pakļautu vispār, lai sekot Dievam, jo mums negribas to darīt. It kā gribas, it kā negribas. Un mēs bieži ejam citus ceļus. Bet mēs esam aicināti būt par sekotājiem. Un Dieva sekotāji tie nonāk tur augšā. Bet ja mēs nesekojam, mums ir treniņš šeit uz šīs zemes, vai mēs sekojam svētam garam vai nē. Un tas ir tad, kad tev Dievs liek darīt konkrēts darbus, svētais gars, un viņam ir konkrēts un šiem, kaut kāds kalpošanas, un šīm kalpošanām ir tiek dots svaidījums spēks, lai mēs varētu pie citiem cilvēkiem kalpot. Tu viņu nevar saņemt, ja tu to negribi. Tāpēc ģima teica, Mitīs teica, kāpēc nekalpo, kāpēc neaug draudzes, kāpēc nekalpojam citiem cilvēkiem, kāpēc mums negrib uzņemties kalpošanu, kāpēc draudzes neaug, tāpēc, ka neuzņemās kalpošanu, tāpēc, ka neinteresē, kas notiek Dieva namā, neinteresē Dieva darbi, kāpēc divas lietas, vai nu tu negribi vienkārši neko saņemt, tev nevajag neko, tu negribi neko, tu vispār neinteresies, bet tu nezini to, tu negribi šo svēto garu, tu negribi veltīt sevi, ja? Tad es neinteresē. Varbūt tu gribi, bet tad otra lieta. Tu neko nedari tajā labā. Tajā labā tev pašam kaut kas jādara. Ja šo te svēto garu iekšienē, svētais gars ienāk tad, kad tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu, bet tad tev bija kaut kas jādara. Tu notici, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Tā nebija, ka tu neko nedarīji. Ja? Un šeit ir cilvēkam, ir, tad par to jātruna, kad princips ir tāds, ka viss svaidījums ir atstāts uz zemes. Debesīs nav nekā vairāk. Viņš ir tev uz šīs zemes. Svētījums ir šeit. Lai kalpotu, mums jādabū šīs te svētais gars no citiem. Tieši tā padās, un tas notika jau arī pat pirms Kristus. Viņš vienkārši, Jēzus vienkārši piepildīja to pašu variantu, ko piepildīja Elija un Elīsa piepildīja pie Elija, kas zina, ka Elīsa gāja pakaļ Elijam, kā sekotājs, mācījās, ja? Mācījās no pravieša būt par pravieti. Mācījās būt par svaidīto, kā viņš visur gāja līdz viņam. Un tas, ir tas bija toreiz veids, ka tikai ejot pakaļ tas mācīgs. Vienkārši klāt, es laiku stāvot, es laiku klāt skatītos. Kā iemācīt, zupas ir tu, lai iemācītu vārīt zupu. Te man tāds labs piemērs, man liekas, mēs smējāmies vēl vakar, kad es nemūžam nebūtu ticējis vēl pagājušajā gadu, ka mana baiba kādreiz vārīs 50 litrīgu katlu. Un šodien viņi to dara. Inesē ciemītē vienreizējais skolotājs talants ir. Tā, mierīgi kaut kā ieved viņu iekšā, caur tām bailēm kaut kā tā kā ieved iekšā jātur. Un tagad vāra nekāda problēma. Tāpat mums šis ir kaut kas dos, mēs kaut kam pārkāpjam pāru, mēs daram kopā, un daram reizē, un mēs iemācamies, saprot, un bailes pazūd. Un to mums Dievs dod. Kā? Caur no citiem. Tāpēc Elīsa teica Elijam, viņš saka, skolu, es gribu tādu, ko tu gribi, ko tu man seko visu laiku, atstājies, paliec tajā pilsētā, jo Elija taisies iet uz, jo, apakaļ uz debesīm iet. Un tas Elijas saka, nē, es neatstāšos, nē, es iešu līdz, tak paliec, nē, es braukšu līdz.
Nu, kur tu brauks tur dīm atbrauc, ka to kalpos talsos? Nu, viņš atbrauks tur pa kalpos, ko es braukšu tiem talsiem? Nu, labi, ka tev vēl kaut ko izbrīvēšu laiku. Nē, bet citi tam arī izbrīvē laiku arī uz talsiem aizbrauc. Citi izbrīvē laiku arī uz kūdīgu vēl aizbrauc. Kāpēc? Dieva vārds, svaidītais. Svaidītais ir atbraucis. Es gribu no viņa kaut ko saņemt. Es arī gribu būt svaidīts. Ja? Un viņš arī gāja pakaļ, tad pēc tam viņš saka, es gribu būt tāds kā tu, un divkārši vairāk es gribu darīt nekā tu. Un Elija saka, tu grūtu prasi. Tā kā, ja? Bet viņš saņēma tomēr. Un mēs zinām pēc Bībeles stāsta, vai ne, kad viņš patiešām divreiz vairāk brīnums darīja uz šīs zemes. Un Dievs gribam, mēs kļūstam par šiem praviešiem, nevis vienkārši kaut kāds brīnums darīt, ja? Bet lai mūsu debesu valstība šeit uz šīs zemes iet plašumā, lai debesu valstība iet plašumā, ka mēs strādājam, ka Dieva dēli un Dieva meitas pie debesu valstības paplašināšanas, ka mēs strādājam šai dārzā kopā ar Jēzu. Un tas ir šis te gars, kas nonāk uz mums, kas atnāk no citiem jau, kas kalpo. Kalpošanas spēks, kalpošanas gars, kalpošanas gudrība, gribēšana. Mēs paskatāmies, ka mēs tagad skatāmies, ka bija arī Antons šeit, ja? Un es jau te teicu, kad Edvards teica, ka viņš bija jutis, kad vienkārši fiziski bija jutis to kaut kādu tādu garīgu tādu spēku, kas viņam blakus, viņš vienkārši pateica, Jēzus, kaut ko pa Jēzu viņš pateica, vienkārši vārdu no Bībeles pateica. Ja? Bet viņš tic tam. Ja? Un viņš tic tam, un ir viņā klāt kaut kas tāds, kas palīdz šos vārdus sludināt, saprot? Tu var vienkārši nolasīt, a ir kaut kas, kas var tikt tā kunga gars uz mani sludināt. Viņš kaut kurēs atnāk. Dmitrijs saka, viņš teica, ka viņš ir, ka viņš to, kad viņš saprata, ka tas gars ir šeit, un viņš ir jāpaņem. Tas pats, par ko es runāju, ka mēs izlasām to mazo sarkano grāmatu par latviešiem. Gars uz šīs zemes ir izliets. Un viņš nav izlietots, saprot? Viņu piespieda, ja, apspieda, bet viņš ir šeit. Un zinat, ko, mīļie latvieši, ja mēs tikai pateiktu svētēties, es gribu to garu. Es gribu tāpat runāt kā toreiz. Es gribu, lai manā zemē tāpat atgriežas cilvēki. Lai viņi, nevar, lai viņi vienkārši pat es viņam pasaka vārdu. Un pēc dienas viņš staigā veselu dienu, viņš domā par Jēzu tikai tāpēc, ka es viņam trīs teikumus pateicu. Tā bija toreiz. Un viņi sāka nožēlt, kā es varētu dzīvot bez Jēzu. Viņam tas gars kaut kā pats kaut ko runāja, stāstīja. Ka viņi krita gar zemi, ka viņi pabīja debesīs. Iedomājies, kāds gars šai zemē ir izlietis vispār. Mēs dzīvojam, it kā viņa nebūtu, bet viņš ir. Un tāpat tās Dmitrijs stāstīja par to, kad viņš pieminēja piemēru, kad vienā gadā, vienā mēnesī, vienā te pašā mēnesī nomira divi, 2001. Gadā nomira divi lieli dievu vīri. Kenets Heigens, kuru grāmatu es arī lasu, un Dereks Prints, tās grāmatas arī es lasu. Tās ir spēcīgas, tās ir ļoti svaidītas gudrības grāmatas, kur ir noķerti dieva principi. Ja, un viņi vienkārši ir atstāti, lai pastāstītu citiem, kādi ir dieva principi, lai mums nebūtu jāsāk to divritiņu atkal braukt no jauna. Un Dmitrijs darīja to pašu, viņš paņēma, kad viņš saprata, ka tagad, jo ir divi veidi, vai nu tu kā skolotājs dabū, no skolotājs šo spēku, vai nu otrs veids, tas skolotājs mirst, un tad tu dabū to. Un šajā gadījumā viņš netika klāt kā skolnieks pie viņiem, bet viņš ticībā pieņēma, ka tagad tas gars ir pieejams, Un viņš sāka šīs grāmatas pirkt, viss, kas ir krieviski pieejams, viņš sāka visus dievkalpojumus skatīties, ja? Viņš gribēja to. Un šodien varam brīnīties, ka viņš nav tikai evaņģelists, viņš ir arī mācītājs. Kā mēs dzirdējām, viņam ir iedod, viņam tad viņš, teiksim, satika savā dzīvē to, te, nu, to lielo dievu vīru Janki Ča, un viņi brauc uz to Koreju skatīties to daudz, skatīties, pārņemt no viņu, tikties ar viņu, un viņi grib šo te svaidījumu pieņemt celt draudzes. Un viņā tas ir pielips, kaut kā tas ir pilīmējis, tas svētais gars ir pilīmējis to spēku, to varēšanu, ja viņš ir dabūjis, kādā veidā. Mēs zinām, ka 30 gadus atpakaļ viņu apstiprināja par bīskapu un ieda viņam 12 draudzes. Nu, 12 tie bija tie vīri, viņam 12 draudzes iedā. Un šodien viņam ir 67. Viņa plāns ir līdz gada beigām 100 draudzes, lai viņam būtu. Kāpēc? Viņš grib piepildīt Dievu darbu. Viņš nevienam citam, viņš neko nepierāda, viņš Dievam pierāda, ka viņš dara viņa darbu. Un tas spēks nolaižās. Ja? Viņš gribēja būt tāds cilvēks, ar kuru kā caur trauku iziet dziedināšanu. Tas ir noticis. Evaņģēlijs, tas ir noticis. Ja?
Un tad, kad šis svētais gars sāka tevi darboties, ka viņš tev pielīp, tev, tas tāpatās, ka tu kaut kādā darbā, ka tu iemācies, tu automātiski viss dari, ja? Nu, tev notiek, viss vienkārši notiek pats no sevis, ja? Teiksim, ja man šodien vajadzētu tagad tepat aiziet bundžiņas, ja kādreiz te bija bundžiņas, tagad nav laikam vairāk, ja? Bet kādreiz bija, to arī stādājas, ja? Es varu diennakts vienā, kurā laikā man pamodina, iedod man to kartona kasti, es aizvērtām acīm varu salikt to kasti. Kāpēc? Es esmu darījusi to nenormālā ātrumā ļoti daudz reižu. Tāpēc Dmitrijs teica, kad viņš, jo tu vairāk liksi rokas virsū cilvēkiem, jo beigās vairāk dziedināsies, jo tu vairāk lūksi, jo lūkšanas vairāk piepildīsies, jo tu vairāk kaut ko atkārtos, jo vairāk tas nu, sāks notikt. Tu gribēsi, tu lūksi svēto garu palīgā, vai ne? Un tu lasīsi kaut ko, tu interesēsies par, tu gribēsi zināt par to, ja? Tu dievkalpojumu sagaidīsi nevis kā kārtējo kaut kādu svētdienas atsēdēšanu, bet tu gribēsi, Dievs, ko tu man gribi pateikt? Tev būs īpašas attiecības ar Dievu. Nevis vienkārši tā, ka mēs runājam tā, bet reāli tu gaidīsi savā prātā. Ja? Tā, tas būs pavisam kaut kas cits. Tas ir šis otrs veids, tas bija tas, kas pietrūka šīm te jaunamām. Viņām nebija šī svētā gara svaidījuma uz, viņām nebija tas trauks nebija iziests. Viņām nebija ar ko degt, viņas nedega, viņas nenesa gaismu pasaulē. Dmitrijs, kur brauc, tur atnes gaismu. Nevar degt lampa bez gaismas, bez eļas, saprot? Nav, viņa nedega. Lai lampa var būt trauks kalpošanai, bet viņš nedega. Un Dievvārdā Jesajā 49 teiks, man ir par maz, ka tu esi mans kalps. Es gribu tev darīt par pasaulē par gaismu. Ja? Tas ir viss Dieva bērnu daļa, lai šai pasaulē būtu vairāk gaismas, lai Dievs vairāk varētu šai pasaulē kaut ko vadīt, labot, dar šo te laupītāju meli, šo ļauno garu sātinu, lai varētu viņu nolikt pie vietas, ja? Ir vajadzīgi Dieva bērni. Ir vajadzīgi Dieva bērni, kuri grib atnest šo te gaismu, ar varu nevar. Kā Dmitrijs stāstīja, kā vairojas šis te svaidījums arī. Viens ir tas, kad mēs, nu, ka mēs, tas ir pirmkārt, jo, ka mēs lasām šīs te grāmatas, skatāmies kaut kāds dievkalpus, un nevis vienkārši kaut ko tur skatāmies. Un varbūt meklējam, nezinu, kas tur pa principu būtu, kā lai es to jauno leduskapu dabū ko no debesīm. Lai. Tas nebūs tas. Tu citiem gribi kalpot. Ja? Un tu tos divi principi gribēsi dabūt, tu skatīsies, tu pētīsi, tu mēģinās, tu gribēsi iet tos ceļus, un tu darīsi, es gribu, lai mans, lai es uzlieku rokas un cilvēku dziedinās, es gribu to. Svētais, kas palīdz man to piepildīt. Bet es sadūšošos, jā, nu vakar man bija bailes, kaut kādas sievietes, varbūt tur kaut kur ir bijusi, vai cilvēks jau kā man bija bailes. Bet nu tagad, ja es iešu, nu dod man vēl vienu iespēju, šīs te sarunas, tu redzēsi, cik tas ir interesanti, Dievs tev dos to iespēju. Viņš dos tev to situāciju, un tas notiks. Tev būs, ka mūzika tas rokas. Tev ir liecība, ja? Tev ir liecība? Nāc izstāt. Mēs ierakstīsim. Tas ir reāli. Tā ir šī eļļa, kas tad ir vēl trešais, par ko es runāšu. Tas ir tā trešā forma. Kad viņi visi tīs ir kopā, tad ir ļoti liels spēks. Nē, tu vari paies. Es varēšu, bet es šodien nevaru. Vai es saku, es stipras. Pēc šiem abiem dievkalpojumiem, pēc Makarenko un Tišenko, man tā arī gadījās, es vēl Lilijai pastāstīju, es nācu no Maksimas, un man pretim nāk sievieti, ko es pazīstu jau it kā sen, bet nebija ilgi redzējusi, bet viņa zināja, ka es arī draudze, un ka mēs satiekamies, tad es vienmēr viņai es kaut ko... Nu, viņi saka, kā tu labēji, jeb kaut ko tādu, un es vienmēr saku, bet es jau eju pie tā kunga, kad tur svētdienu un lūdzos un tā un tā. Nu, viņi zināja, bet nekad tāda īpaša saruna nebija. Un šoreiz viņi teica, vai tu dzintres satikusi, viņai tur slikta veselība un sāk pa sev stāstīt un saku, un es biju slim un man tur zālēm un tagad man auss ir pilnīgi ciet. Es saku, nu kā es tev nesatiku pirms trīs dienām? Es saku, zinu, kādi vīri bija pie mums un auss atvērās par Dainu. Arī taču teica, ka pēc tišķiņa, ko dievkalpojumu, ka viņi dzirdēt un tā. Un, kur tad, kur? Es saku, nu, bet cik reiz es tev to esmu teikusi un tā. Un viņi sāka interesēties un viņi teica, nu jā, man jāiet tur. Un viņi saka, un ko tu man tagad ieteikt? Es saku, to pašu, ko vienmēr, bet tagad es teicu, es vienkārši varu tā kā
kā to dara dievīri, un es viņai arī es pieliku roku un lūdzu, lai, nu, un tā, īsim arī, viņa teica, un kas man tagad jādara, paldies, jāsaka, es teicu, var teikt, paldies tam kungam, un ja tu man piekrīti, tad saka, āmen, un viņa, āmen, un tad viņa tik daudz vismaz apsolīja, kad būs, no svētki, mēs viens otram, ka būs, ka tad viņa atnāks, noteikti tad viņa atnāks un tā. Nu, bet tieši viņa gadījās pēc tam, kad es to tā, un tieši ar to dzirdi, tas interesanti bija, ka viņai, jo es viņai teicu, ka man jau arī tā bija, kad lietoja antibiotikas, un pilnīgi man bija dzird viena ausī pazudus, un tā, un visu normalizēja. Viņa teica, es vairs nevar strādāt savā darbā, viņas dzelzceļa strādā, es jau nedzird, ka tālumā sastāvs nāk, un tā, nu, tā. Tā, ka man tā gadījās, ka tieši bija tāda runa, un viss tā. Cita reize es tev novēlu, uzreiz viņa bija ļoti atvērta, es tā jūtu. Vajadzēja grēku došās lūkšanu, tur pat uz vietas. Jā, cita reize nebaidies. Pasaka, viņa teica, kas jādara? Nu, saka, kas jādara? Nu, viņa ir gatava vispār vēl, jo viņa jau ir baptista baznīcā arī bijusi luterāņos. Viņa, es saku, nu, bet kāpēc tu pie mums neatnāk par luterāņiem? Tā viņa stāstīja, kā viņa teica, nu, tur cilvēki tāda atvērta, bet es, nu, svešiem un es tā nejūtos un tā. Un meita viņā ir kristījusies pareizticīgo, jo viņai vīrs ir krievs un tā. Un viņa teica, un es arī domāju, vajadzētu nokristīties. Es saku, nu, redz, tad pareizticīgajos jau ir tā mūsu saprašanā, ka viņa pielūdz to dievu, to, kas ir jau mīris, un tā, es saku, bet mēs jau pielūdzam dzīvo dievu, es saku, jo Jēzus ir dzīvs, viņš jau nav krustā palicis karājāmies, un tās svētbildes, tās vienkārši, es saku, cilvēka radīts bildes, un attaino vienkārši bībeles stāsts, un es saku, bet Jēzus jau ir no tā krusta nokāps un dzīvs, un viņš ar mums un nāks pie mums, un tad, kad mūs, vai nu, mūs ņems līdz, un tā, viņa nu, bija tik pārbījusies vispār, viņa bija pārbījusies, ka tā, nu jā, un es saku, nu gan jau es tev noteikti vēl drīz satikšu, bet vēl nē, es tagad, nu jau divas nedēļas pagājušu, nē, es satiku, man ļoti interesē, kā to viņa savs tur būs bijis. Slavu Dievam, dod aplausu Dievam, ka viņa, ka ārī sadūšojās, ne? Un te es atcerējos par to arī lietu, tagad runāju, un es tagad gan izbūt pagājus garām, tur bija tāds moments arī šajā dievkalpojumā, es vienkārši patrieši šis tāds rezumē par to dievkalpojumu, šie dievkalpojums par dievkalpojumu, ja? Tāds jocīgs mums sanāk tagad. Bet tur bija tāds moments, ja, kad viņš teica, ka ja daudzi no mums dabū šo te dziedināšanu, tad viņš, kad brauc ar visām tām Pakistānu un Irānu un kur tik ne, ka tur dabū ļoti daudz cilvēki, viņi tikko notic kristam dabū dziedināšanu. Man arī tā bija. Es pieņēmu Jēzu par savu kungu un tajā dienā, Man šī pīpēšana aizgāja. Tu vai ne arī dabūji dziedināšanu, ne tur arī, nu, katrs ir dabūjis kaut kādu dziedināšanu tieši tajā momentā. Tas ir interesanti, pēc tam tu kļūsti ticīgs, tu iet iekšām tā kā kaut kas tā kā apstājas brīžam, ja, tā kā liekas, ja. Un betīs to, viņš tā kā, došiem, ka bija jautājumi kaut kur zālē par šo te lietu, jo svētais gars viņam lika par to runāt. Un ka viņš teica par to, kad viena lieta pirms jāsāk kalpot ir. Apzināt, ļoti apzināt, jāsāk kalpot Dievu, jāsāk šajā, jo tu jau esi, viens ir, kad nāk līdzi šai te glābšanai, nāk līdzi daudz lietas. Bet ir otrs moments, ja? Ka tad, ja tu esi jau glābts, tu esi citā statusā jau. Un tev ir savādāks lietas jādara, ja? Un tev savādāk kaut kas atnāk. Ja mēs nezinām un neinteresējamies, bet mēs paliekam neziņā. Un Dievs saka, Dievādēties, ka es neziņas, mana tauta iznīgs. Tāpēc, ka neinteresējās tālāk. Liekas, ka tu vienreiz kaut ko esi izlasījis, ka tu visu zini. Tu esi dzirdējis, 2-3 gadu tu sēd dievkalpojumā, vienreiz svētdien atnāc, ja domā, ka tu visu zini. Nu, nezinu tu visu. Ja? Un nav jau tā arī, ka no zināšanām Dievu sieviet iekšā, ja? bet tie principi, kā pazīt Dieva garu, kā pazīt, kā sekot, jo mums ir jāseko, mēs esam sekotāji. Un interesanti, kad es man kaut kā, es kad klausījos viņu, man salikās kopā, nu, kad es pārklausījos tajā pirmā reizē, tad ne, viņš tad viņš nosludināja to vai ne, viņš to rakstiet neminē, bet kad atbrauc Orens, kad es klausījos Orens, man salikās šīs tie divas lietas kopā un šodien jums var to pateikt. Ir tad otrā Mozes grāmata 23. Nodaļā, 25. Pantā ir teikts, kāpēc kalpojot var saņemt kaut kādas lietas. 25. Mantē ir teikts, bet tev būs kalpot tam kungam,
Nu, tur ir pa citiem dieviem pirms tam nezemojies. Uzticies tam kungam. Ja? Un pēc tam teiks, bet tev būs kalpot tam kungam. Tas ir, mums ir jābūt tādām pašai nostājai, ja? Kā Nehemija, ka Jozua teica, es nezinu, ko citi darīs, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, mēs atdalīsim sevi. Ja? Bet tev būs kalpot tam kungam, savam dievam, tad, viņš svētīs tavu maizi un tavu ūdeni. Un es novērsīšu visas tavas slimības. Saprot, ja? Tāpēc ir šie liecības, ja, kad arī šajā Korejā, mēs zinām, bet tas ir uz šī panta, uz šī dievvārda pamata. Ja, kad Korejas mācīties Jankīt šo, viņam atnāk sievietes, saka, viņai dēls ir slims uz miršanu. Ko lai dara? Lai viņš aizlūz, lai atnāk, kurš pateic, nē. Tu nāksi un nedēļu lūksi, lūkšana kalnā, tu lūksi nedēļu par Korejas atmodu. Viņa nāca nedēļu lūdze, tai kalnā, tur dienu un nakti tās lūkšanas notiek, ja, kur arī mūsu ukraiņu brāļi brauc lūgt. Un viņa tai kalnā lūdza nedēļu un nedēļas beigās puiku bija dziedināts. Sarot, tas ir pēc vārda, tas nav tā patās. Ja? Bet atkal nevis es tagad kaut ko, pēc ticības, ticības lietas darot notiek kaut kas. Šis pārdabiskais notiek ticot tam, kas te ir rakstīts. Ja? Un tāpēc ir tā, ka mēs esam kaut kādām lietām radīt labiem darbiem, mēs zinām, efeziešiem teikts, ja? Mums ir jāieiet taisa darbos. Mums tā eļļa ir jādabū, kā mums ir jādabū no kaut kādiem svedītiem cilvēkiem, ko es gribu darīt, ko es varu darīt, kur tu meklē to. Man ir kaut kādas dāvanas iekšējas, kaut kas man padodās kaut kas, ja? No vienas puses. Tas ir tās lietas, ko Dievs grib izmantot. Bez īpašas piepilst tas tev notiek. Ja? Un ko tu nemāk, to tu iemācies ar piespiešanos, ja? Ikdienas darot, viņš paliek par tavu paradumu, ja? Tā tas notiek no vienas puses, ja? Un tad mēs zinām, ka viņš teica par to, vai nekad priecājas tad, kad tevi, kad to sludina un kad tevi neklausa. Nu, kad tevi neklausas, kad tevi grūti sludināt. Atcerieties, viņš runā, ja? Viņš teica, par to atcerieties, ka par to, kad, nu, kad Jēzus teica, un ja jūs iesiet tajā pilsētā, nu, tur pasakiet tam namam šalom, miersim namam, un ja šo mieru, tad nu, nepieņem viņus, ja? Nu, tad kaut ko tu saki, tu man nevajag, tad ir, tev nav patīkams sludināt, atcerieties, un Dima teica, jums, man šeit ir viegli sludināt, un man te, es, mans svaidījums te nepieaug, jūsu svaidījums te pieaug, jo jūs no manis ņemat tagad, ja? Nu, tos princips ticī vai kaut ko ieņēmat, ja? Bet viņš bet mans svaidījums te nepieaug. Viņa svaidījums kad pieaug? Kad vai nu viņš pēta Kenneth Hagen, ja? Nu, kaut ko tādu, vai viņš sludina grūtos apstākļos. Jo tad tas viņa svaidījums sadalās, lai iet uz draudzes kaut, nu, kaut kādiem cilvēkiem. Ja? Un šī vieta nepieņem, bet jūs nepieņemat šo svaidījumu. Nu, ja? Un tas atgriežas pie manas. Un mans svaidījums pieaug. Mana eļa pieaug. Tāpēc viņš teica, ka sludinot kaut kādos cietumos un kaut kur, ka viņa svētījums pieaug. Un tāpēc viņš teica, ka tie apustuļi, kas bija šajā, tiek, viņi bija tur rakstiet apustuļu darbu 4. Nodaļā, bija, ja? Viņš toreiz arī lasīja, kad viņus tur piekāva, ja? Apustuļu darbu 4. Nodaļā, 31. Pāns viņus piekāva, ja? Viņus piekāva, viņu, ko viņi beigās saka, Viņi saka, viņi nāc tā kunga priekšā, un viņi saka, tā 31. Kad viņi beidz Dievu lūgt, vieta, kur tie bija sepulcējušies, nodrebēja, un tie visi kļuva svētā gara pilni un drošas sirdi runāja Dievu vārdus. Tādos grūtos apstākļos lūg Dievu. Paļauties uz Dievu, grūtos apstākļos. Man patika, es kaut kur klāt, man ka Orienis to teica, vai kas to teica, viens no teica, viņš saka, ka viena lieta Dievu ļoti iedvesmo, ko viņš redz pēc cilvēkiem, kad grūtos, spiedīgos apstākļos cilvēki tomēr uzticas viņam. Arī tajos grūtajos, spiedīgos apstākļos, ka viņi tomēr uzticas Dievu un meklē viņu, ja? Kad šī pasaule spiež, viņš saka, tas viņu vienkārši, nu, tas viņu tā iepriecina Dievu, ja? Tad šeit, tad ko viņi beigās šie vīri saka, viņš saka, ka viņi neprasīja neko tam, viņi Dievam neprasīja neko tādu citu, bet viņi prasīja drosmi, tad tas ir iepriekš vēl viņa, ko viņi prasīja tajā lūkšanā, ja? Ko viņi iepriekš prasīja lūkšanā?
Viņš saka, nu, 27. Jo patiesi Hērods un Poncijas Pilāts līdz ar pagāniem un Izraela ļaudīm šī pilsētā apvienojušies pret tavu svēto kalpu Jēzu, ko tu esi svaidījis. Lai darītu to, ko tava roka un tavs padoms iepriekš bija nolēmis, kad tam bija jānotiek. Tad no kungs skaties uz viņu draudiem un dod saviem kalpiem drosmi runāt tavu vārdu. Viņi jau tā pa to vārdu bija sisti jau. Viņš par to sita, par to, ko sudināja. Bet viņi prasīja, dod mums drosmi vēl sludināt, ja? Un, šis, un tas svētais gars nonāk tādā vietā, ja? Kur cilvēki ir darīt viņa darbus. Viņa darbus. Nu, žēl, ka man tagad nav tās rakstvietas, bet vienkārši pazudis tas, bet, nu, nezinu, varbūt, kad tad nevajag to man. Bet es gribu parunāt vēl par šo trešu. Tad pirmais veids bija viņš manī, priekš svētošanās, un tas ir tas, kas ved uz debesīm, ja? Bet es vēl neesmu pilnvērtīgs Dievs dāls, es esmu līgava bez eļas. Ja? Man, lai būtu eļa, man ir jādara šeit Dieva dēla darbi, un tie darbi parāda, ka tu patiešām esi veltījies. Tā ir veltīšanās. Es veltu savu dzīvi, es ziedoju, es kristos tajā, es iegremdējos tajā, es gribu to. Mums ir visādi darbi, ko mēs darām, bet ja mūsu dzīve, šis ir pirmā vieta, tad mēs tām lietām veltām kaut ko un darām. Mēs veltām sevi, lai Dievs varētu caur mani šai pasaulē spīdēt. Es kaut ko daru tai ziņā. Es meklēju šo svedu, es meklēju šo eļu, es gribu to, apzināti gribu. Un tas parāda manu ticību. Ja? Tas ir tad šis tev otrais veids. Un ar to, tad viss ar to Dievs darbina arī draudzi, kalpošana, tāpēc, ka viņam vajadzīgi, viņš grib vēl šos bērnus, lai tie bērni dzimst. Viņš vēl grib šos cilvēkus glābt. Jo mēs, kļūstot Jēzum līdzīgi, sekojot, mēs saucam savu kungu par glābēju, ja? Saucam par glābēju. Tu sauc par glābēju. Ja viņš ir glābējs, un tu viņam sekojot, tu kļūsti par viņa mācekli, sekotājs ir tas, kas atkārto. Ja mēs kļūstam par viņa sekotāju, tad mums ir jāgrib darīt viņa darbus. Ja mēs negribam, tad nevajag sevi muļķot un teikt, ka tu ej uz debesi viņam pakaļ. Mēs neejam. Mums patīk šī zeme daudz vairāk. Mums te patīk daudz vairāk. Mēs te izlietojam visu. Man patīk, kā viens, Tidi Džeiks, man liekas, to teica. Parādi man, vai Tidi Džeiks vai dolars. Pastāsti man, Man pat cilvēki jāzina divas lietas. Kur viņš lieto savu laiku, naudu, vēl kaut kas bija. Laiks un nauda ritība, ja? Un tas parāda, kas ir tavs Dievs. Kur mēs liekam savu laiku un naudu? Un tas ir tavs Dievs. Viss. Viņš saka, tas ir tavs tests. Par to pateik, kas tu īsti esi, ja? Man liekas, tas viņš teica, ja? Nu, tā. Un tad ir trešais moments, kas ir vajadzīgs. Ja? Tad mēs zinām, ka Dieva tauta gāja pa tuksnesi. Un Dievs saka, ko Dievs teica? Es nekad jūs neatstāšu. Par mums arī teica, es nekad jūs neatstāšu. Un viņš bija, kur viņš bija? Mākonis, ugunsstabs un mākonis, ja? Naktī bija ugunsstabs, pa dienu bija mākonis. Un šis te mākonis... Tā ir svētā gara klātbūte, bet tas ir tādā veidā, kad es varētu teikt tā, Dievs ar mums. Tas ir moment, kad tu jūti, ka Dievs ir ar tevi. Kad Dievs ir atnācis. Tu jūti to. Tu iet tādā stāvokļa. Un tas ir tas, par ko Dmitrijs runāja, ka viņš teica, tas ir tas moments, radīšanas moments, kad ir viss kopā. Tu esi Dieva dēls piedzimis no augšienas. Tevi, tu esi tu kalpo, tu esi ar eļu, tu kalpo, tu runās savu tēvu, un tu kalpodams to, ko tu teiksi tajā svaidījumā, tas notiks. Rodas, Dieva vārds sāk rasties, viņš runāja par šo skaņu, kas skaņa visu rada, bet nevis vienkārši, bet ar šo, kopā ar šo spēku. Ja? Un kad šīs te tādas lietas notiek, es domāju, tad, kad Dievam patīk būt tur, kur daudz cilvēku. Ja viņš vadīja ko? Dieva tautu. Viņš vadīja tūkstnesī, bet tauta gāja kopā. Viņš nevadīja vienu cilvēku. Viņš tautu. Jā, viņš tautē bija Dievs Mozu, bet viņš bija ar viņiem. Ja? Tad tur, kur mēs sanākam kopā, kur ir daudz mūsu, kur mēs kopā darām kaut kāds Dieva darbs, kur viņa debes valstība šeit uz šīs zemes kaut kādā parādās. Ja? Tur viņš ir klāt.
tas jau ir tā no viņa puses. Dievs meklē arī pielūcēs. Dievs meklē tos, kas strādā viņa debes valstības. Dievs meklē tos, kas ziedojas. Viņš meklē šos upurus. Kas mēs esam? Dzīvi upuri. Mēs veltam savas dzīves, lai kļūtu par Dievu dēliem un Dievu meitām šīs dzīves laikā. Mēs droši varam iet uz debesīm. Ja? Jo mēs jau daļai būsim sapazinušies. Ja jau Dievs ir ar mums, tad pie tēva truvaņa sēž arī Kristus, mēs jau sapazīstamies. Nebūs tā, ka līgavainis mūs nepazīs. Šais darbos, ko mēs daram, mēs būsim pazīstami gan ar līgavainu, gan ar tēvu, mēs būsim pazīstami. Un mēs kopā būsim lietas uz šīs zemes radījuši. Mēs būsim kopā no Elles vārtiem izrāvuši kaut ko laukā. Mēs būsim kādās lūkšanās, lūkšana kalnos, bet tur visur ir svētais gars. Un kad mēs tur neejam, un kad mums liekas, ir kaut kas interesantāks, es jau nesaku, ka tu nevari iet. Tu vari iet, tikai tad tu neej uz debesīm. Tu nevarēsi iet uz debesīm. Tu vari iet, kur tu gribi. Bet tev ir jāizvēlas, kur tad tu gribi iet. Un es nevaru mācīt no šīs katedras un teikt, ka viss ir labi. Nu nav labi, nu tur ir rakstīts, ka nav labi. Mēs varētu pārlekt tam pāri, tad es melotu. Es nevaru melot, es arī pati bīstos. Saprotiet, ja? Tas nav tā, ka tur nevar tikt iekšā. Kopā svēto gari ir viegli. Bet mēs tā kā negribam tur tā kā izvēlēties viņu. Vot kas Lukas mums ir. Un it kā šīs te stāsts, šīs te ne stāsts no dievkalpojums, no ko atveda Dmitrijs, viņš it kā mūs vedina uz to, ka īsti mums nav saprašanas. Viņš tā gribēja pateikt, ka svētais gars grib pateikt, ka mūs īsti nav saprašanas par to, Nu, viņš grib pieaudzēt šo mazo draudzi. Viņš teica, ka mazās draudzēs ir liels potenciāls. No 12 tapa 70 tūkstoši, kas bija svētā gara vadīti, daudz lūdza mēlēs, kalpoja un viss notiek. Nevar apstādināt to. To nevar apstādināt, tāpēc, ka Dievs spēkuši uz zemes, neviens nevar apstādināt. Velns nevar apstādināt. Nekādi lāsti nevar apstādināt. Nekas nevar apstādināt. Ja? Ja mēs tikai gribam sekot un gribam šīs te sarunas un gribam darīt kaut ko. Un tad mēs nonākam, vēl tas pēdējais mats ir šitai Dievu klātbūtē, mākonī. Dieva dēls ar eļļu, ar lukturi ir Dieva klātbūtnē. Šī altāra klātbūtne. Tas ir tas mākons. Tu esi tā kā iegremdējies, tu esi tā kā iekristījies tajā mākonī. Tu esi iekšā tajā. Tas ir tas, pēc tam, kas notiek, ko pasaka un tas notiek. Tas ir tas, par ko es stāstīju, ka es biju, kad man vīrs bija slims, ja? Kad es biju Rīgā, kad man Dievs runāja lūkšanā, es biju izmisumā, kad es lūkšanā runāju, kas jādara, kas man tagad jādara, es nu, nevaru tā vienkārši iet uz slimību, tā kā visi cilvēki, un gaidīju, ko doktori darīs. Es esmu Dieva meita, es nevaru tā patās to darīt. Man ir kaut kas jāzina no Dieva, es esmu praviet, nevis esmu doktors. Un es to piedzīvojis, kad arī manam krustdēlam Jānim teica, viņš tur nomirs, viņš tur tā, un ka man Dievs deva vārdu, ka būs citādāk, un bija citādāk. Bet tas bija tajā mākonēs arī bija. Ja? Un to mākonu dod arī Dieva vārdu patiesību, es domāju, viņi vienkārši atnes to. Un kad man, es aizgāju, es aizbraucu uz Rīgu, es lūkšanā saņēmu, ka man vajag upuri, es paņēmu upuri, braucu uz Rīgu, un es domāju, bet kam man jāvēt tas upurs? Svētais Gars parādīja Dmitrijam. Dmitrijam ir kaut kāda gudrība priekš manis. Un tā svētais gars vada. Tāds ar cilvēkiem arī. Un es tagad pie viņam klāt, viņš bija tajā unijas ielā, atceries tajā foje. Viņš kaut kur gāja, un es gāju uz tā kā zāles puses, slavēšana jau sākās. Viņš gāja apkārt, kaut kur otra puse, otras puses vajadzēja iet. Un es saku, nu tā un tā, man Dievs saka, man dīrs ir slimnīcā, viņš ir reanimācijā, nu, daktieri prognozēja ļoti sliktas lietas. Un es saku, nu, Man Dievs teica, tev pienāk klāt. Viņš saka, znaiši, sākās slavēšana, būs svētā gara klātbūtne liela. Saprot, ja? Ka daudz cilvēku vienā vietā, vienā prātā, vienā ticībā, saprot, slavē Dievu. Mēs varam kaut kur nebraukt un neiet, būs mazāk tas. Bet mēs esam trauki, no kur izlīst. Un mēs neejam tur. Kur mēs esam? Mēs kaut kur citur, mums ir ļoti svarīgs lietas. Nu labi. Bet Dievs grib izmantot tev tā, jo citi nevar to atnest, ko tu var atnest. Ja? Nu, un es iegāju, viņš saka, un Dievs tev runās. Viņš, kad paņēma to, ka viņš sāk lūkt, viņš saka, ej iekšā, Dievs runās, viņš tev pateiks, tev būs saruna Dievu. Aizmirsti visu, tev ir jāaizmirst viss, tev ir jātiek vaļā no šīm domām, un tad Dievs runās.
Protams, ka man pa to galvu tur iet viskas. Man bija slavēšanas laikai mēlēs lūdzēt, jāapklusina tas, kas man ir runā. Un jā, bija tāds moments, ka es aizmirsu visu. Un es sāku iet līdz tām dziesmām un pilnīgi viss aizmirs. Un pēkšņi sāku runāt Dievs. Ines, es varu paņemt viņu tagad. Tev būs vieglāk. Tu taču viss dzīves nomocījusies. Tev būs vieglāk. Es viņu varu paņemt tūliņās. Un tas nav atkarīgs no manis šodien. Kā tu pateiksi, tā būs. Ko tu pateiksi? Tu dosi viņam vēl vienu iespēju. Tu daudz esi devusi, tu daudz esi piedevusi. Tev daudz bija smagumi. Vai tu vēl vienreiz vari piedot? To es nebija gaidījusi. Tādu sarunā Dievu es nebija gaidījusi. Es biju gaidījusi kaut kādu konkrētu tur virzienu vai kaut ko. Vai vārdu kaut kādu ielūst. Nē, viņš man teica, pasaka man, viņš gribēja parunāt ar mani. Viņš gribēja kopā ar mani pieņemt lēmumu. Un tad es domāju, nu jā, es ar visādiem cilvēkiem ņemos, un kāpēc lai savam bērnu tēm nedotu vienu iespēju? Tajā laikā es domāju, ka būs ļoti grūti. Es nedomāju, ka būs dzīve tāda, kad viņa tagad ir. Bet Dievs veda tajā. Man vajadzēja drosmi iet tajā. Un es iegāju. Un tikko pēc tās lūkšanas tajā dienā, es taču jau biju tā pēdējā dienā, tur viss gāju citu. Strauja, nu tādā veselības uzlabošanās sākās. Ja? Tālūk ir. Un tas ir tas mākonis, kurā mums jābūt. Un to veidojam, mūsu kopums veido. Mūsu griba, mūsu kopējā ticība to veido. Ticība Dieva vārdam. Ir, kad mēs sarunājamies kopā par Dieva vārdu. Kāpēc ir vajadzīgs šīs mājas grupas? Kāpēc ir vajadzīgs nākt uz lūkšanām? Kāpēc ir vajadzīgs? Tāpēc, ka tur, Dievs ir tur, kur mēs esam. Viņš atnāk. Tur ir viņa klātbūtne. Tas ir svētā gara klātbūtne. Svētā gara daļa ir mūsos, daļa ir uz mums, bet daļa ir tāda, kas vienkārši mūs iegriemdē. Tas ir tas moments, kad mēs tas pravietiskais radīšanas tāds atmosfēra atnāk. Un tajā notiek daudz lietas. Tajā, ko tu teiksi, tur notiks. Tas ir tas, par ko gribēju runāt. Dmitrijs, nezinu, vai jūs sapratāt, ko šis ir dievkalpojums par dievkalpojumu. Egils saprat? Ko? Aptuveni. Trīs lietas. Nē, nu te ir, es domāju, ka cilvēki, mēs esam cilvēki ar augstākiem izglītībām, mums te vajadzētu saprast šito. Šitas nav tik grūts, ja grib saprast, ja? Šis nav tik grūts. Šis ir trīs lietas, kas vienkārši, tad, ja ne, tad piecas reizes jānoklausās dievkalpojums, un mēs kļūsim par viņu mācekļiem. Beigās. Cita iespēja nav. Trīs veidi. Svētais gars mums ir devis trīs veidus, lai šeit uz šīs zemes kopā, lai vestu mūs atpakaļ uz debes mājām, lai šeit uz šīs zemes dzimtu citi bērni, mēs kalpotu, mūsos būtu ceļi, un mēs būtu par gaismu, un viņš caur mūsu darbību, kā caur traukiem, šeit valdītu. Viņš šitādāk nevar valdīt. Un trešais ir, kad viņš kopā ar mums grib radīt savā klātbūtnē. Trīs lietas. Un viss tas kopā dod ļoti lielu varu mums, kā Dieva bērniem. Slavu Tev, kungs, mēs Tev pateicamies, kungs, par šo vārdu, mēs Tev pateicamies, Tev, un es Tev lūdzu, Jēzus Kristus vārdā, svētais gars, palīdzi cilvēkiem to izprast, palīdzi cilvēkiem to gribēt, palīdzi, kungs, mums kopā iet uz šīm debesīm, palīdzi mums, kungs, darīt šīs lietas uz šīs zemes, kungs, kā patiešām, Tu esi mums novēlējis, lai mēs kā Dieva bērni būtu šie uzvarētāji. Jo Tu mūs esi radījis par uzvarētājiem. Tu mūs esi radījis par tiem, kas bez īpaši piepūlis tiek svētīti un apgādāti un mierināti un dziedināti. Un visas lietas Tu mums esi radījis, lai mēs to saņemtu. Tevs palīdz mums to paņemt. Tu esi kādiem Dieva vīriem to parādījis. Es Tev lūdzu, Jēzus vārdā, parādi to arī mūsu draudzē. Parādi, kā paņemt šo svēto garu. Radi šīs aukas, kungs, dod mums drosmi gribēt par šiem kalpotiem, gribēt būt par šiem gaismām šajā pasaulē, gribēt, lai Dievs ar mani var kaut ko radīt uz šīs zemes, radīt, lai var uz šīs zemes, lai viņš var valdīt, lai viņš var atnest gaismu, lai tumsi šai zemē nevaldītu, ļaut savu sevi atnest šo gaismu Jēzus vārdā, ka mēs spējam, kungs, atraut savas acis, savas darbas, savas domas no šīs zemes un no šīm visām lietām, no šīs mantas un naudas un daudzām lietām, ko mēs tik ļoti gribam, kuras tu varētu vienkārši mums atnest tāpat, mēs Tev,
Kungs, lūdzam, palīdzi mums šo saprašanu iegūt. Palīdzi mums šeit drosmē ieiet Jēzus vārdā. Kungs, lai tavs gars mums palīdz, palīdz izprast šīs lietas, lai mūsu saprāts var pieņemt, lai mūsu dvēseli pieaug, lai mēs saprotam, kungs, ko tu gribi mums teikt ar to, un kungs, lai mēs patiešām pieaug, lai mēs mainamies, lai šis jubilējas gads mūs izved laukā no visiem parādiem, lai izved laukā no visādām nepareizām lietām, lai ieved mūsu dziedināšanā, lai atnāk šī pārvērtības, lai atnāk šī pārtapšana, lai atnāk šī pārtapšana, kungs, ka mēs reāli pārtopam pa taviem Dieva dēliem un Dieva meitām, lai mēs neesam tikai tādā pusprocesā, lai mēs neesam apmānā, jo mūs vēlns ir apmānīt arī pie pirmā soļa. Viņš mums var ievest tikai tajā pirmajā stadijā un nedot nākamo, un mēs atkal būsim apmānīti Jēzus vārdā svētais gars. Mēs gribam paņemt pilnu šo glābšanu, mēs gribam paņemt visu šo svētā gara pilnību, mēs gribam visu šo svētā gara pilnību, Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, kungs, rabā sidabā šīja, ielu robo sadabā, ka sidabā šī tie, ielu robo sadabā satāja basā, surandā rabā sidabā, ka šī sitidabā sitidabā sirie. Kungs, kungs, palīdzi nostiprinātiem šīm patiesībām mūsos, ka mēs nevaram būt Dieva dēlu un Dieva meitas, ja neesam piedzimuši no augšienas, ja mēs neatzīstam Jēzu Kristu par Dievu dēlu. Kungs, ka mēs, ja mēs saprotam, ka mums šis Dieva dēls ir jāpieauc, un ka vecajam cilvēkam ir jāiet mazumā un jaunajam jāpieaug, ka mums jākļūst Jēzum Kristum līdzīgi savā raksturā, savos darbos, savā attieksmē pret debesu valstību un Tēva darbiem un viņa gribu. Jēzus vārdā, kungs, un tad mēs ieejam šajā gribā, šajos darbos, kungs, ar tavu vareno spēku, kungs, ka tā kunga gars ir uz manis. Kungs, kaut mēs visi gribētu, ka tā kunga gars ir uz manis, ka tā kunga gars ir uz manis, ka mēs dzenamies pēc šīm atklāsmēm, ka mēs dzenamies, kungs, un skatāmies un lasām un pētām, kungs, šo svedīto darbu, svedīto mācības, principus, ko viņi atklājuši, kungs, ka tas nonāk pie mums, ka mēs to saņemam, ka mēs to paņemam, ka tas sāk izlikt, ka tas piepilda mūsu traukus, un mēs varam izlieties par šo zemi un dot gaismu. Kungs, un vēl mēs Tev lūdzam, kungs, jā, mēs gribam iet tālāk, mēs gribam kopā ar Tevi, nevis vienkārši spīdēt šo pasauli, mēs gribam radīt kopā ar Tevi, mēs gribam radīt kopā ar Tevi, mēs gribam radīt kopā dzīves kopā ar Tevi, mums, lai šo brīnumu un zīmes ir šai pasaulē ar mums, Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, un mēs Tev lūdzam. Jūlī mēnesī, kad šis vīrs atkal brauks pie mums, mēs Tev lūdzam īpašu vārdu, turpinājumu šai atklāsmē, turpinājumu. Kungs, un lai mūsu dzīves līdz tam laikam jau mainās, lai, kungs, mēs neesam tie, kas paiet malā, ja kaut kas notiek, bet mēs saprotam, ka mēs esam tajā vietā tikai tāpēc, ka mūsu spēks un debes būt tur, kur Dievs ir, būt tur, kur viņš ir, lai mēs būtu, būt tur, kur ir glābšana, būt tur, kur kāds ir jāglāb, būt tur, kur patiešām debesu valstība ir nepieciešama Jēzus vārdā, ka mēs varam teikt, debesu valstība tūklāt pienākusi, tāpēc, ka es, Dieva dēls, ir atnācis šajā vietā, Dieva valstība tūklāt pienākusi, es varu atnest Tev debesu valstību, kungs, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, izmaini, dari mūsu kastus, dedzini mūs, dedzini, kungs, jo tāpēc, ka mēs esam kļuvuši pavisam gruzdoši, kungs, ka mēs esam palikuši jau tik līdzīgi pasaulē, tik maza šīs atšķirības, tik maza šīs atdalīšanās, tik maza šīs svētošanās. Jēzus vārdā, kungs, Jēzus vārdā, lai nokrīt visu šī dzīšanās pēc labklājības, pēc mantām. Kungs, jums, lai patiešām atnāk tavs princips, ka tos, kas tev kalpā, to pats apgādā. Tu pats apgādā, un ka mums atnāk saprašana un gudrība, kā bez īpašas piepūles, bez tā, ka mēs paliekam bez spēka. Kungs, ka tā nav, ka mums ir šis īpašais status, kungs, tavs Dieva bērnu status, Dieva dēlu status, ka mēs sakam tāpat, kā Jozuā teica, es nezinu, ko citi dara, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, mēs mīlēsim namu, mēs celsim viņu, mēs plašumā patiešām paplašināsim šo debesu valstību caur mums. Mēs, kungs, gribam paplašināt tos debesu valstību. Mēs gribam, lai visi mūsu radi ir glābti. Kungs, ja tā sludināšana būs grūta, lai būs grūta sludināšana, Jēzus vārdā, kungs, mēs to vienalga darīsim. Lai šis svētdienas pieaug mūsos, lai šis svētdienas pieaug mūsos, ne ar spēku, ne ar varu, bet ar tavu garu, kungs. Lai Jēzus vārdā mūsu raksturs kļūst laipnīgs, kungs, pacietīgs, lēnprātīgs, lai visas šīs ķildes, skaudības, aprunāšanas, visie klusie darbi kaut kādu apslēptie,
Jēzus vēlētie tie pazūd no mūsu dzīves, ka mēs esam atvērti, atklāti, laipni, pacietīgi. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka lai Tava mīlestība izlīst ar mums, lai mēs esam Tavas mīlestības nesātāji. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka mums ir piemērs. Mums ir piemērs, mums ir brālis, pirmais brālis no visiem brāļiem, un tas ir Kristus. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam šodien par šo vārdu, Jēzus vārdā, par to, ka Tu gribi, lai mēs mainamies. Un mēs šodien, kungs, mainamies. Mēs un mūsu nami, lai mūsu bērni, kungs, Jēzus vārdā netiek pazaudēti. Lai mūsu bērni netiek pazaudēti. Lai mūsu bērni, kungs, Jēzus vārdā netiek pazaudēti šai mantas un naudas mīlētajā pasaulē. Jēzus vārdā, lai viņu arī galvenā vērtība tomēr, kungs, nav šīs zemes mantība, lai nav šīs zemes labklājība, kungs, bet tavs prāts, bet tavs gars, šie brīnumainie piedzīvojumi, kungs, šī kalpošana kopā ar tevi, lai mūsu bērnam mazām dienām jau domā par šo debesu valstību, lai viņi spēj sludināt debesu valstību, kungs, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies tev par šo dievkalpojumu, Jēzus vārdā, mēs tev slavējam, mēs tev pielūdzam, kungs, tev pateicamies par jauno paudzi, mēs tev pateicamies par mācītājiem, kungs, mēs svētam mieru Jeruzalemē, mēs tev pateicamies tev par šo sadraudzību, mēs tev pateicamies par šiem pravietiskiem vārdiem arī no Jeruzalemes, mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs varam piepildīt šos īpašos pravietojums, kungs, par Jeruzalem, ka mēs varam kopā celt šos lūkšanu namus tiem, kas atgriezīsies, šie jūri, kas atgriezīsies. Kungs, mēs gatavojam viņiem namus. Mēs gatavojam šīs vietas tāpatās tēvs, kā tu debes valstībā kopā ar savu dēlu Jēzu gatavo mums šīs vietas. Tu gatavo šīs vietas, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, par Ukrainas draudzēm. Jēzus vārdā, kungs, sargi visus jaunās paudzes draudzes šajā pasaulē, kas ir radījušies un kas radīsies vēl Jēzus vārdā, lai pieaug mūsu svaidījumi šeit ceļā Jēzus vārdā, lai mēs esam par gaismu, par svētībām savām tautām, savai zemē Jēzus vārdā, lai mēs esam gaisma, lai ne tikai mēs runājam, ne tikai lasam internetā kaut kādas gudrības, ne tikai šausminamies, ne tikai runājam līdz pasaulē, bet ka mēs esam tie, ar kuru pravietiskajiem vārdiem, Dieva tuvumā, šai mākoņa tuvumā mainās visu šīs zemes, mainās tāpēc, ka Dievs ir manī, Dievs ir uz manis, un Dievs ir ap mani, un viss notiek, Jēzus vārdā, esmu pasargāts viņā debesu valstība tuvklāt pienākus, es Tev pateicos, es Tev slavēju, halleluja, slava Tev, par šo izmaiņa dienu, Jēzus vārdā, lai izmainās viss, Jēzus vārdā, mēs esam par svētību savai tautai, mēs esam gaismu šai tautai, Jēzus vārdā, mēs esam izmaiņu avoti, mēs esam tie, mēs Tev pateicamies, kungs, Jēzus vārdā, amen. Amen. Jā, bet varētu jau, mums vajadzēt paslavēt beigās vēl. Sarabā, kas ir dabā, kas šī sītī dabā sītī. Tu parunās? Es tikai nevaru aiziet, tāpēc, ka man, es esmu piesiet. Labi.